Lūk, kāda pozitīva un iedvesmojoša ziņa, bet nu vēl par svarīgo tiem, kuri ceļo ārpus Latvijas. Aptuveni 500 000 Latvijas iedzīvotāji ir nokārtojuši bezmaksas Eiropas veselības apdrošināšanas karti un tā dod iespēju gandrīz visā Eiropā saņemt neatliekamo medicīnisko palīdzību ar tādiem pašiem nosacījumiem un izcenojumiem kā vietējiem iedzīvotājiem. Kā pieteikties un saņemt EVA karti tiem, kuriem tā vēl nav? Stāsta Uldis Birziņš. Jeļena nu pat kā ieradusies Nacionālajā veselības dienestā, kur pieteikusies vizītei, lai saņemtu Eiropas veselības apdrošināšanas karti. Es vakar pierakstījos. Šeit minūtes 5 pat nepagāja. Ļoti ātri, ļoti labi. Eiropas veselības apdrošināšanas karte, jeb EVAK, ir bezmaksas veselības apdrošināšana, kas apliecina, ka persona ir Eiropas Savienības dalībvalsts, Eiropas ekonomikas zonas dalībvalsts vai Šveices iedzīvotājs, kas savā valstī ir sociāli apdrošināts. Šī apdrošināšanas karte nodrošina to, ka ja cilvēkam būs nepieciešamā vai neatliekamā medicīniskā palīdzība jāsniedz šajā valstī, tā tiks sniegta uz tādiem pašiem nosacījumiem kā vietējiem iedzīvotājiem, jeb atbilstoši tādai pašai kārtībai. Tādiem pašiem maksājumiem, kā attiecas uz vietējiem iedzīvotājiem. Kārtība, kādā var saņemt EVA karti, ir salīdzinoši vienkārša. Uzrādot šo te Eiropas veselības apdrošināšanas karti, pakalpojums var saņemt tāpat kā vietējais iedzīvotājs. Šo apdrošināšanu var pieteikt un saņemt bez maksas, tā ir derīga 3 gadus, un tātad, kā jau es minēju, var saņemt vēršoties Nacionālajā veselības dienestā vai nu klātienē kādā no mūsu klientu apkalpošanas centriem, vai pieteikt savā e-veselības profilā, ielogojoties e-veselība.gov.lv, tad mēs kartiņu nosūtam pa pastu, vai arī iesniedzot mums iesniegumu, kas ir parakstīts ar e-parakstu. Kartei pieteikties var arī portālā latvija.lv, tomēr jāņem vērā, ka katrā valstī apmaksātie medicīnas pakalpojumi var būt atšķirīgi. Arī obligātie pacientu līdzmaksājumi visur nebūs vienādi. Latvijā obligātā pacienta iemaksa ir 4 eiro, bet ir Eiropas valsts, kur tas obligātais līdzmaksājums var būt pat 250 eiro. Dodoties ceļojumās kādu no Eiropas Savienības vai Eiropas ekonomikas zonas dalībvalstīm un paļaujoties tikai uz EVA karti, būtu vērts iepazīties ar valsts apmaksātajiem medicīnas pakalpojumiem, medicīnas iestādēm, kas to sniedz, un pacientu līdzmaksājumiem. Apdrošinātājs stāsta, ka EVA karte neseks repatriācijas jeb transportēšanas izmaksas atpakaļ uz Latviju. Bija gadījums, kad vajadzēja pēc mikroinsultu vajadzēja klientu transportēt atpakaļ uz Latviju, un tās izmaksas sastādīja 30 000 eiro. Ar EVAK jārēķinās to, ka tā ir tā kā obligātā medicīniskā palīdzība, un kur tā parasti ir pieejama. Tā parasti ir pieejama kaut kādās lielās pilsētās vai centros, un bieži vien gadījumi notiek arī vietās, kur pirmā medicīniskā palīdzība ir pieejama tikai privātās klīnikās. Tie var būt kalni, tie var būt kūrorti, jeb vietas, kur mēdz cilvēki atpūsties ārpus populārām vietām, un tad tuvākā iestāde ir privāta klīnika, un tad EVAK šāda veida zaudējums neatlīdzinās. Mēs arī vienmēr aicinām papildus Eiropas veselības apdrošināšanas kartei izvērtēt iespēju un noformēt arī privāto veselības apdrošināšanu tieši ceļojumam. Eksperti arī atgādina, ka viesošanās vienu dienu Tallinā vai Viļņā arī ir ceļojums. Šādos gadījumos būtu labi, ka Makā vai Somā līdz vienmēr būs EVA karte. Statistika rāda, ka šobrīd EVA karte savā īpašumā ieguvuši jau aptuveni 500 000 Latvijas iedzīvotāju. Uldis Birziņš, Normunds Čirksta, Raimunds Rumba, Latvijas televīzija.